Re, viss ēters ir te! Bet šodien baznīcās visā pasaulē notiek aizlūgumi par Ukrainu, arī Rīgā. Jau rītpusē tēvreiz Ukraiņu valodā skanēja vietā, kur spītējot notiekošajam nerimst bērnu smiekli un čalas. Rīgas Ukrainas bēgļu centra bērnu istabā. Un to apmeklēja Romas katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps Zbignevs Stankēvičs un mēģināja atbildēt arī uz bērnu daudziem jautājumiem. Un plašākā ir Skīnces reportāžā. Jā, pareizs jautājums. Pareizs. Kādam ir ambīcijas, ka citiem jādzīvo tā, kā viņš grib? Es no sākuma domāju, ka tas ir sapnis, bet tad ziņās sāka stāstīt, ka jau iekro pilsētas. Tad mēs uzreiz braucām pie vecmāmiņas. Svētbrīdis un saruna ar arhibīskapu uz mirkli atrauj bērnus no rotaļām. Viņi kļūst nopietni. Dievs, lūdzu svētīšos bērnus, viņu mammas un tētus, kuri cīnās Ukrainas frontē. Kamēr viņu mammas un omītes garās rindās kārto dokumentus un meklē viņiem vietu bērndārzā, bērni dzīvojas bērnistabā. Taču pat šeit, starp mantām un krāsām, karš ir klātesošs. Iegors zīmē karavīri. Tāpēc, ka mūsu karavīri ļoti stipri. Antons, kurš palīdz darbiem tapt, uzsver, ka tā var uzzīmēt arī savus pārdzīvojumus. Bērniem vienmēr patīk, lai zīmēt, lai gan zīmēt, gan teļot, kaut ko darīt no papīra, tas ir, teiksim tā, rezultāts. Tas, kam viņi gāja cauri, tas viņos ir, un nedrīkst to tā kā nospiest, iedzīt zemapziņā, jo tā būs trauma uz visu dzīvi. Bet principā tiek runāts tagad, es domāju, pat arvien vairāk par mākslas terapiju. To šeit piedzīvojusi arī Agnese, kura ir dzimusi Rīgā, bet augusi Kīvā. Maza meitenīte šeit dzīmē saulīti, un viņai stipri sāk trīcēt rociņa. Un tad es viņai teicu, nebaidies, uzlikšu savu roku uz tavus, un mēs to darīsim kopā. Mēs sākām zīmēt kopā, un tad es sapratu, ka viņai vajag dziesmiņa. Un es klusi sāku viņai dziedāt. Namaļuju tobi sonce. Un viņa pasmaidīja. Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.